because I have about 40 minutes to tell you what I usually tell teachers in 3 hours. Man jāsāk, jo man ir 40 minūtes laika tikai, lai pastāstītu jums to, ko es skolotājiem parasti 3 stundu laikā stāstu. I am going to have a workshop tomorrow. Man būs seminārs arī rītā, to follow up and give more detail and answer questions. lai es varētu turpināt nedaudz un atbildēt uz jūsu jautājumiem. And my students collected money and brought you things for your classroom, and I will give those tomorrow. Un mani skolnieki ir arī savākuši ziedojumu, un mēs kaut ko jums esam nopirkuši, lai jūs varētu aizvest savām klases telpām skolniekiem. Before I came, I asked my students, what do you want me to tell the teachers in Latvia? Un es jautāju saviem skolniekiem, ko jūs gribat, lai es pastāstītu šiem skolotājiem Latvijā? They said, Abby said, Miss Leeper, tell them that honorable character helps me know what to do. Un vienas skolnieces, Ebija viņai vārds ir, viņa teica, pasakiet viņiem, kad godājamais raksturs man palīdz saprast, ko darīt. And Abby also said, I'm learning what to do now, and I will know what to do as an adult. Un Ebija arī piebilda, kad es zinu un mācos, kas man jādara tagad, un es zināšu, kas man jādara, kad es izaugšu liela. Kelly wanted you to know that in her old school, it was very chaotic. Kelija gribēja jums pateikt, ka viņas vecajā skolā bija ļoti haotiski viss. Kelly said to tell you that in her old school, it was hard to concentrate and do her work. Kelija gribētu, lai jūs zinat, ka viņas vecajā skolā bija ļoti grūti koncentrēties, lai varētu strādāt. Kelly said, Miss Leeper, at our school, the classroom is quiet, the halls are quiet, and it is not hard for me to do my work. Bet Kelija teica, mūsu skolā, viņa teica, Līpers kundze, šeit ir kluss mūsu klasēs un arī gaiteņos, un man nav grūti izdarīt darbu un koncentrēties. Tim, one of my little gems. Tims, viens no maniem dārgakmeņiem. We spend a lot of time on this. Mēs daudz laika pavadījām pie šī te ar viņu. But Tim wanted me to tell you, Miss Leeper, I like it when my dad looks at my chart. Un viņš gribēja, lai es jums pasaku, ka viņam patīk, ka tētis, kad paskatās uz manu tabulu, and my dad says, good job. Un ka tētis saka, malacis. Now, I want you to know this about me. Un es gribu, lai jūs zinat, ka te ir runa arī par mani. In 18 years of teaching, in 16 of those years, I have not missed one day of school. No 18 gadiem, 16 gadus es neesmu palaidusi nevienu dienu. Jā, es neesmu neieradusies ne uz vienu dienu 16 gadu laikā. I am telling you this because I'm a teacher who believes no one can teach my kids like I teach my kids. Un es jums to saku, tāpēc, ka es ticu tam, ka neviens nevar mācīt manus bērnus tā, kā es to spēju. So I walked away from my classroom to get on a plane to Latvia. Un tā, es esmu aizgājusi tagad no savas klases, lai iekāptu lidmašīnā un atbrauktu uz Latviju. Because I know this works. Jo es zinu, ka šis te darbojas. I have seen the changes. Es esmu redzējusi izmaiņas. If God calls me away from my school, ja Dievs aicina mani aizbraukt prom no manas skolas, this goes with me. Tad šis te dodas man līdzi. I will never teach another year again without the honorable character system. Es nevienu gadu vairs nemācīšu bez šīs godājumās sistēmas, godājumā rakstura sistēmas. What it does is force me, and it will force you, to shift your way of thinking. Un tas, ko tas dara ar mani, tas man piespiež mainīt manu domas veidu, domāšanas veidu. There is a poem that says, if a child lives with criticism, a child learns to criticize. Ir kāda doma, kas saka, ja bērnam māca kritizēt, ja viņu kritizē, tad viņš sāk domāt arī kritiski.
And I was a really good criticizer. Un es biju ļoti laba kritizētāja. I thought what I was doing was the right way because that's the way my parents had done it. Un es domāju, ka tas ir pareizs veids, jo tā mani vecāki bija darījuši. But that's not the way God does it. Bet tas nav tas veids, kā Dievs to dara. So I'm very grateful to have come to a school with honorable character. Un tāpēc es esmu ļoti pateicīga Dievam, ka esmu šajā skolā, kur ir tāds godāmā rakstura sistēma izstrādāta. I was the teacher nobody wanted. Es biju tā skolotāja, ko neviens negribēja izvēlēties. I was the teacher who was the mean one. Es biju tas ļaunais skolotājs. But since I've come to my new school with honorable character, Bet tā kā esmu jaunajā šai skolā ar godāmo raksturu, this system has changed me. šī sistēma ir mani izmainījusi. And my second year in using this, I heard something I had never been told before. Otrajā gadā, kad es jau pielietoju šo sistēmu, es dzirdēju kaut ko tādu, ko agrāk nebiju dzirdējusi. I had a parent say, Miss Leeper, we can tell you really love your students. Viens no vecākiem man teica, Miss Līper, mēs tiešām redzam, ka jūs mīlat savus skolniekus. My reaction was, what? Mana reakcija bija, I've always loved my es students. vienmēr esmu mīlējis savus skolniekus. It took me a while to connect the dots. Un tad man vajadzēja kādu laiciņu, lai es saprastu. My students had no idea I loved them because of the way I treated them and talked to them. Pirms tam mani skolnieki nezināja, ka es viņus mīlu, tāpēc, kā es pret viņiem izturējos. So let's jump in and, Tāpēc laiksim iekšā. and I want to show you as much as I can show you because this works. Un es gribu parādīt, cik vien iespējams daudz, jo tas tiešām darbojas. All right, if you notice, there are the 14 character traits Tātad, ja jūs ievērojat, te ir tās 14 īpašības, that the teachers originally picked to highlight. ko skolotāji sākotnēji izvēlējās, uz ko fokusēties. Number 1 is honor. Pirmais tātad gods. When a child shows me honor, they get a number 1 recorded on their chart. Ja skolnieks parāda man godu, tad viņš saņem vieninieciņu atbilstoši savam vārdam un dienai, es ierakstu 1. Number 2 is obedience. Otrais paklausība. When a child chooses to obey, Kad bērns izvēlas paklausīt, they get a number 2 on their square on their chart. atbilstoši viņa vārdam un dienai, viņš saņem 2 nieciņu. All right, number 3 is diligence. Trešais ir centība. You wanna hold that? Number 4 is wisdom. Ceturtais gudrība. 5 is kindness. Piektais laipnība. Number 6 is self-control. Sestais paškontrole. Number 7 is orderliness. Septītais kārtīgums. 8 is service. Astotais kalpošana. 9 is attentiveness. Devītais uzmanīgums. 10 is cooperation. 10. sadarbība. 11 is initiative. 11. iniciatīva. 12 is honesty. 12. godīgums. 13 is forgiveness. 13. piedošana. And 14 is responsibility. Un 14. atbildība. Now, usually teachers want to hear examples. They ask, what does responsibility look like? Un bieži vien skolotāji grib dzirdēt piemērus, kā izskatās atbildība no bērna puses. And so I'm going to start and quickly go through examples for each one. But as you use this, you will start realizing that many behaviors can fit different categories. Un es ātri vien došu piemērus katrai no šīm īpašībām, bet jūs arī ievērosiet, ka katra īpašība var iekrist dažādās kategorijās, varbūt vairākās, viena rīcība, var būt vērtēta. A child shows you honor when he looks at you when you are speaking.
Tātad skolnieks parāda jums godu, kad viņš skatās uz jums, kad jūs runājat. A child shows you honor when she is quiet while you are speaking. Bērns parāda godu jums vai cieņu, tad, kad bērns ir kluss, tad, kad jūs runājat. A student shows me honor when they stand back and let me pass. Skolnieks parāda man godu, kad viņš atkāpjas un ļauj man paiet garām. A student shows honor when he holds the door open for me. Skolnieks parāda godu, kad viņš atver durvis un ļauj man ieiet vai iziet. A student can show honor to another student. Skolnieks var parādīt godu arī citam skolniekam. And so do you have a good idea about what honor would look like? Tad jums ir tāda izpratne par godu, ja, kā skolnieks parāda. Some of these will be very easy. Daži būs ļoti vienkārši, ja. Obedience. Paklausība. Honorable character has freed me. Un man jāsaka, godājamais raksturs ir atbrīvojis mani. Because this is how I teach now. Jo tas ir tas, kā es mācu tagad. I will be teaching a lesson, and of course I want everybody obedient, sitting in their attention position. Piemēram, es mācu kādu tēmu, kādu stundu pasniedzu, un es gribu, lai visi skolnieki sēdētu savās pareizajās pozīcijās, uzmanīgi klausoties. So as I'm teaching, I walk by a student, and I say, thank you for being obedient. Un, piemēram, mācot, ja, es iestarpinu, paējot garām kādam skolniekam, es saku, paldies, ka tu mani klausies, ka tu esi paklausīgs. When I do that, any child in my classroom who was not doing what they should have been doing, Un, kad es to daru, katrs bērns, kurš nav bijis paklausīgs, kurš nav bijis uzmanīgs, kamēr es runāju, is quick to obey. ātri vien sāk paklausīt. You see this. Jūs uzreiz pamanīsiet, kad viņi sarosās. And so you have to be faithful Vienkārši ir jābūt uzticamam. for those students who are not quick to get honorable character numbers. Attiecībā uz tiem skolniekiem, kuriem nepadodas ātri uzreiz pielāgoties un sāk to darīt. After you praise a child for obedience, Kad jūs esat uzslavējuši bērnu par paklausību, you want to watch the child that is not known for obedience. jums ir jāpavēro bērns, kuru nevar teikt, ka viņš būtu paklausīgs. And the first little step toward obedience Un pirmais mazākais solīts, ko šis bērns spēr, lai būtu paklausīgs, I say, thank you. kā es to pamanu, es saku paldies tev. Your obedience makes my day easier. Tava paklausība manu dienu dara gaišāku. Sometimes when we are teaching, we don't even talk to the student about what they did right. Un dažkārt, kad mēs mācam par paklausību, mēs nerunājam ar skolnieku par to, ko viņš ir darījis pareizi. Near the front of our classroom, both charts are hanging, the traits and the class chart. Mūsu klases sākumā tur pie sienas karājas abas divas šīs te, gan raksturiezīmes, gan tabula. I keep a pen by my recording chart, Un man rakstāmais ir blakus tai tabulai. and as I'm teaching, I notice a child doing what I want, and I just keep right on teaching. Un es mācot tās dienas tēmu, vienkārši pieeju pie tās tabulas, And write the number on the chart, iezīmēju cipariņu atbilstoši bērnu vārdam, never stopping my lesson. nemaz neapstājoties, turpinu savu tās dienas tēmu. And it works. Un tas darbojas. Every eye is on me. Visas acis pievēršās man. They are looking to see who got what. Un viņi grib redzēt, kurš ir dabūjis. And they learn what pleases the teacher. Un viņi ātri saprot, kas patīk skolotājam. But the teachers always link it back to pleasing God. Bet skolotājs vienmēr cenšas patikt Dievam. You see, God wired us to please. Jo Dievs ir tā radījis mūs, ka mums patīk izpatikt. Originally, He wants us to please our parents and our authorities. Sākotnēji Dievs vēlas, lai mēs izpatīkam saviem vecākiem un autoritātēm, But ultimately, God wants us to please Him. bet visvairāk un vissvarīgākais ir, ka mēs izpatīkam viņam.
And when you remember that and change your thinking about your students, Un, kad jūs atceraties to, tas izmaina jūsu skolnieku domāšanu. you remember, I am teaching little kids that God has wired to please me. Jūs atceraties, ka mēs mācam maziem bērniem, ka viņi saprot, Dievs man ir radījis tā, lai es izpatiktu viņam. Some children will walk in your door pleasing you automatically. Kādi bērni ienāks jūsu klasē un automātiski jau gribēs izpatikt jums? Some children walk in your door and they've heard all the bad things about themselves from their parents or other teachers. Citi bērni ir daudz dzirdējuši visu slikto no saviem vecākiem, no citiem skolotājiem. And with those children, we still have that patience and that kindness to call out in them what God has put in them. Un ar šiem bērniem mums īpaši jāstrādā pie tā, lai izceltu viņos to, ko Dievs ir ielicis viņos. We frequently use these words, such as number 3, diligence. Mēs bieži vien lietojam tādus vārdus kā centība. I will say, Olivia, I've noticed how diligent you are. Look how much you've done. Un es saku, Olīvija, es redzu, cik tu labi esi pastrādājusi. Paskaties, cik tu daudz esi izdarījusi. And because I teach 9 and 10-year-olds, Un tāpēc, ka es mācu 9 un 10 gadīgiem bērniem, I allow them to walk over to the chart and write the number themselves many times. un es ļauju tad viņiem pašiem pieiet pie tabulas un ierakstīt to cipariņu, par ko es viņus esmu uzslavējusi. I have taught 5 and 6-year-olds, Es esmu mācījusi arī 5 un 6 gadīgos, and I would never allow them to write on the chart. un viņiem es gan neļauju pašiem rakstīt tajā tabulā. Do I have any kindergarten teachers or first grade teachers in your Vai 6, te 7, ir 8? kādi bērndārza audzinātāji vai pirmās klases audzinātāji? Okay, I want to say this now. Un es gribu pateikt tagad. We have a kinder chart for younger children. Mums ir arī tabula mazākiem bērniem. It only has 6 traits Tur ir tikai 6 īpašības, because 14 is too many for them. jo priekš viņiem 14 ir par daudz. And so what I suggest you do Un tas, ko es jums ieteiktu, ko darīt, is pick the 6 that are the most important to you as a teacher. izvēlēties 6 īpašības, kas jums kā skolotājiem ir vissvarīgākās. If you haven't figured this out, honor, number 1, covers all of the other traits. Un ja jūs vēl neesat sapratuši to, tad gods attiecas uz visām šīm pārējām īpašībām. Godināšana vai cieņa, ja? If I was a teacher of the young children, I would choose obedience. Ja es būtu jaunāku bērnu skolotāja, tad es izvēlētos paklausību, Kindness and self-control. laipnību un paškontroli. I would choose cooperation. Es izvēlētos sadarbību. So pick your favorite 6 if you're a younger teacher. Tā or kā teacher of younger izvēlēties 6 īpašības, ja jūs mācat mazākiem bērniem. But this with 14 works perfectly for 7, 8, 9, 10, 11. Bet 14 īpašības lieliski darbojas priekš tiem, kas ir līdz 11 gadu vecumam apmēram. And so let's move on to diligence. Nākamais ir centība. Diligence is exactly what it is. Are they on task? Are they working hard and focused? Tātad centība ir tieši tas arī, ko tas nozīmē. Vai bērns ir koncentrējies uz uzdevumu, vai viņš dara tieši to, kas tiek prasīts. And so I may walk by a student's desk and bend down and say, I really admire your diligence. Go give you a 3. Es varbūt pieeju pie tā bērna galda un pieliecos un saku, es tiešām ievēroju un novērtēju tavu centību. Aizēju un iezīmē sev 3. Wisdom is number 4. 4. ir gudrība. Wisdom can be used all the time. Gudrību arī var lietot visu laiku. I like your wisdom. I see that even though you have finished your work, you're studying for your spelling test that is on Friday.
Un mēs varam izcelt bērnu, kad viņš pareizi uzraksta kādu vārdu, ka tur nav kļūdas, kad, piemēram, tu ļoti labi raksti, jo piektdien būs pārbaudas darbs rakstīšanā, un tu jau tagad to esi labi izdarījis. Sometimes I have a student who will almost yell out, Dažkārt man ir kāds skolnieks, kas grib izkliegt par to atbildi, when I really want them to raise their hand, bet es gribu, lai viņš paceļ roku un tad atbild. and I will see, Un es redzu to roku, ko viņš jau pacēls, and I will commend them for their wisdom and their self-control. un es viņus paslavēju par to, ka viņiem ir gudrība un paškontrola. I have students who will ask on Friday for a paper I do not give out until Monday. Man ir skolnieki, kas piektdien prasa, lai mēs rakstam to darbiņu, ko mēs esam ieplānojuši tikai pirmdien. And I whisper to them like it's a big secret. Un es viņiem pačukstu tā, it kā tas būtu liels noslēpums. I tell them, that's wisdom. Go give you a 4. Un es viņiem saku, tā ir gudrība, tāpēc aizēj ierakst sev 4. Kindness is something that is important, especially with the younger kids. Laipnība, tas arī īpaši attiec uz mazajiem bērniem. I see kindness when a student picks up a piece of trash on the floor. Es ievēroju laipnību, kad bērns paceļ kādu grūzi no zemes. I tell Derek, you are being kind to the people who clean our building at night. Un es saku, Derek, tu esi laipns pret tiem, kas vakaros tīra, pret apkopējiem, ja? I see kindness when Jude walks to the back of the room at the end of the day and gets a backpack down for my little bitty Dawn. Un es redzu laipnību, tad, kad lielais Džūds, viņš aiziet uz klases otru galu un dabon to mugursomu mazajai Džūlijai vai kādam citam bērnam, ja, kur tas mazais nevar aizsniegt tik augstu. I see kindness in the lunchroom when a student is walking by another one and bumps the student and says, "Oh, excuse me, are you all right?" Un es redzu laipnību, kad kāds ēdam zālē, piemēram, uzskrien otram virsū un atvainojās. Saka, atvaino, vai tev viss kārtībā? Self-control. Paškontrole. This is never a problem for teachers to find self-control. Skolniekiem, tas ir skolotājiem arī nav nekad problēma atrast šo paškontrolu skolniekos. It's that student who is on the brink of doing something and pulls back. Tas ir tas skolnieks, kas tā kā grasās kaut ko izdarīt, bet viņš sevi savalda un tomēr neizdara. It's the student at recess who shares the ball and doesn't keep it to himself. Tas ir skolnieks, kurš starpbrīža laikā dalās ar bumbu, lai arī citi var paspēlēt bumbu. And the next one is my favorite. Nākamais mans mīļākais. Orderliness. Kārtīgums. I am the queen of order. Es esmu kārtības karaliene. But I believe if everything is in order, your day goes smoothly. Un es ticu, ja viss ir kārtībā, tad tā diena aiziet gludi. And if you read the Bible, God is a God of order. Un Bībelē mēs arī lasām, ka Dievs ir kārtības Dievs. And so if God is a God of order, God likes order. And I tell my students that. What this does for me is it frees me. Un tātad, ja Dievs ir kārtības Dievs, tātad viņam arī klasē patīk kārtība. Un man kā skolotāju tas atbrīvo. They are orderly because God likes order, and I tell them that. You are pleasing God. God likes order. Un es viņiem saku, Dievam patīk kārtība, un jūs ar to izpatīkat Dievam. I frequently tell my students, you just put a big smile on God's face because he sees that you chose self-control. Un bieži vien es saku saviem skolniekiem, jūs nu pat likāt Dievam smaidīt, jo viņam patīk paškontrola. It is important that we link this to God because it is from God. Un ir svarīgi, ka mēs to sasaistam ar Dievu un Dieva raksturu, jo šīs lietas nāk no Dieva.
So when I see a student being kind, I say something like, you just made God's heart go, oh. Un tad, kad es redzu, ka kāds skolnieks ir laipns, tad es saku, tu liki Dieva sirdī vienkārši palikties. With wisdom, I mention Solomon and say, wow, you could have hung out with Solomon. You are being wise like he was. Un attiecībā uz gudrības citreiz saku, nu, tu laikam varēji pavadīt laiku ar Salamanu, jo Salamans arī bija visgudrākais cilvēks tajā laikā. Diligence, Noah. Centība, Noas, piemēram. So we are linking these traits to people in the Bible that pleased God. And Noah was very diligent. Un mēs sasaistam šīs rakstura īpašības ar cilvēkiem Bībelē. Noas bija ļoti centīgs. Abraham is a great example for obedience. Ābrahāms ir lielisks piemērs paklausībai. God told Abraham to go. He did not tell him a lot of details, but Abraham said, yes, Lord. Dievs teica Ābrahamam iet un nepateica daudzas detaļas nemaz, bet Ābrahams teica jā, kungs. As a teacher, when you give directions, don't you just want your students to say, yes, ma'am? Kad jūs kā skolotājs dodat instrukcijas, vai jūs negribētu, lai skolnieks saka jā, kundze? And that is when I tell them, Vai jā, skolotāji? that is when I tell them, you have the obedience of Abraham, and that pleases God. Un tad es viņiem saku, tev ir Ābrahama paklausība, un tā patīk tam kungam. All right, let's look at the other side. Service. Nākamais stabiņš, kalpošana. All right, service. God has already gifted these children just as he's gifted you. Before he laid the foundations of the world, he chose to make these children and gift them. Jau pirms pasaules radīšanas Dievs šos bērnus bija apdāvinājis. Viņš deva viņiem dāvanas, īpašības, kuras viņš grib, lai viņiem ir. Have you already found those students in your classroom that have the gift of service? Vai jūs esat jau pamanījuši tos skolniekus klasē, kuriem ir kalpošanas dāvanas? Those are the students that come to you and say, is there anything I can do? Tie ir tie skolnieki, kas pienāk jums un saka, vai ir kaut kas, ko es varu palīdzēt? Those are the students that say, may I help you? Tie ir tie skolnieki, kas saka, vai es varu palīdzēt? When I was getting ready to come to Latvia, Kad es gatavojos braukt uz Latviju, I had my students working independently. mani skolnieki strādāja neatkarīgi no manis. When they finished, I would have them come to my desk and ask, Miss Leeper, can I help you? Un, kad viņi pabeidza, tad kāda no viņiem nāca pie manis un teica, Miss Leeper, vai es jums varu palīdzēt? I had so many students asking to help. I finally had to say, no more help. Man bija tik daudz skolnieku, kas gribēja palīdzēt, ka beigās man bija jāsaka, man vairs nevajag palīgus. These children have been raised in this honorable character system starting in kindergarten. Šos bērnus jau no bērndārs vecuma ir mācījuši šajā godājumā rakstura sistēmā. So by the time I get 9 and 10-year-olds, Un tad, kad es jau dabonu savus 9 un 10 gadīgos bērnus, they are well trained viņi jau ir labi apmācīti in honorable character. šajā godājumā rakstura sistēmā. But you don't have to have your whole school doing this. Jums nevajag, lai visa skola to darītu. We have had single teachers, one teacher, take it to her school. Mums ir bijuši gadījumi, kad kāds viens skolotājs paņem šo sistēmu, šo piemēru uz savu skolu, And other teachers have come to these teachers asking, what are you doing differently? un citi skolotāji no tās skolas nāk pie viņu un prasa, ko tu dari, kas ir tāds savādāks, ko tu dari savā darbā. So I don't want you to be discouraged if you're the only teacher at your school who chooses to do honorable character. Tāpēc es negribu jums atņemt drosmi, kad tikai jūs būs vienīgais, kas pēc šitā te sāks mācīt. They will see a difference in your classroom. Jo viņi pamanīs to atšķirību jūsu klasēs. All right, let's go to attentiveness. Okay, uzmanīgums. So Nākamais. when I am teaching and I have 3 students
who are being attentive in a row, I will walk over and give the number for attentiveness on the chart. Ja man ir kādi 3 skolnieki uzreiz, kas ir uzmanīgi, tad es pieeju pie tabulas un uzreiz visiem 3 atzīmēju to. And I am quick at the beginning of the school year. Un es ātri to daru jau skolas sākumā, jau mācību gada sākumā. To tell my students that when I go fishing, I don't catch every fish. Jo, kad es eju makšķerēt, es viņiem dodu tādu piemēru, es nenoķeru visas zivis, kas ir tajā ūdenī. So when I select those 3 students who were attentive, Un kad es izvēlos tos 3 skolniekus, kas ir parādījuši uzmanību, I explained that is just who I caught. un tad es paskaidroju, ka tās ir tās 3 zivtiņas, ko es noķēru. I also have trained my students from the beginning of the year Un es arī no mācību gada sākuma mācu skolniekiem, that ultimately we are trying to please God. ka galvenais ir, ka mēs cenšamies patikt Dievam. And it does not matter if Miss Leeper did not catch you doing any of these. Un tas nav tik svarīgi, ka Miss Līper ir pamanījusi, ka tu dari kaut ko no šīm lietām. God knows. Dievs to zina. And you would much rather have God catch you than Miss Leeper catch you. Un ir daudz svarīgāk, ka Dievs tevi ievēro, nevis, kad skolotājs tevi ievēro. Because God tells us in His Word, Jo Dievs savā vārdā saka, blessings follow obedience. ka paklausībai seko svētības. So these children are trained to start shifting their heart to want to do it for God. Un tā šie bērni tiek mācīti, lai viņi vairāk gribētu to darīt priekš Dieva. And we usually start that at the 3rd grade level, which is 8 years old. Un mēs to parasti vairāk daram ar 3. klases skolniekiem, kam būtu 8 gadi. With the kindergarten, the 5-year-olds, 6-year-olds, 7-year-olds, we do not try to shift their heart because they're just not ready. They just need to be praised. Tie, kas ir bērndārza līmenī, līdz 1. klasē, varētu teikt, ar tiem mēs necenšamies to sirdi panākt, ka viņš vēršās uz Dievu, ka Dievs ir svarīgākais. Bet viņiem vienkārši ir jādzird uzslavas par savu veikumu. All right. We have cooperation. If you ever group your students to do something together, Sadarbība. Piemēram, ja jūs liekat skolniekiem kaut ko grupiņās darīt, this is a great lead-in to that lesson. tas ir tiešām laba vadlīnija tāda, lai mācītu sadarbību. Before my students separate into groups, Pirms es sadalu viņus grupiņās, I tell them I will be walking around looking for cooperation. un es viņiem saku, kad es staigāšu pa klasi un meklēšu sadarbošanos. Sometimes after they've worked in a group, I will choose one person in that group Dažkārt pēc tam, ka viņi jau ir pastrādājuši grupiņās, es izvēlos kādu vienu skolnieku grupiņā, and I will tell that person, think about everybody in your group. Did they cooperate? If they did, go give them a 10. un es tam skolniekam saku, tagad padomā par savu grupiņu un iedomājies, kurš no tiem, kas jums bija grupiņā, bija vislabāk sadarbojās ar pārējiem. Un tad ej un ieliec viņam to cipariņu. Cooperation is sharing toys. Sadarbība nozīmē dalīties ar mantām. Cooperation is sharing supplies. Sadarbošanās nozīmē dalīties ar materiāliem. All right, let's go to initiative. Iniciatīva nākamais. Initiative is something that I see when a student writes his name on his paper before I say, write your name on your paper. Iniciatīva es redzu, kad skolnieks, piemēram, uzraksta savu vārdu uz kādu darbiņu, pirms es esmu pateikusi. Uzrakstiet savu vārdu tur stūrītī. I see initiative when a student goes to the pencil sharpener at the back of the room
and I did not have to say, go sharpen your pencil. Iniciatīvas redzu, kad skolnieks pats aiziet un nodrāž zīmuli. Tur mums ir tāds drāžamais klases otrā pusē, un es viņam neesmu likus to darīt, bet viņš pats iet un izdara. All right, honesty. Godīgums. Sometimes we trade papers. Dažkārt mēs samainamies ar saviem darbiem. Sometimes a student will grade his own paper. Dažkārt skolnieks pats novērtē savu darbu. And whenever I do that, I always start off with honesty. Un vienmēr, kad es to grasos darīt, es sāku ar to, ka atgādinu viņiem par godīgumu. I tell my students, I'm about to give you a chance to choose honesty. Un es viņiem saku, es jums gribu dot iespēju būt godīgiem tagad. And the way God has wired us, Un tas, kā Dievs mūs ir radījis, when we choose honorable character, kad mēs izvēlamies būt godājam savā raksturā, we feel good inside. mēs jūtamies labi iekšienē. And so after we have graded a paper, I ask my students who was honest. Un pēc tam, kad mēs esam novērtējuši savus darbiņus, mēs uzdodam jautājumu, vai es biju godīgs pret sevi. I will ask them how they feel inside. Un es viņiem jautāju, kā jūs iekšēji jūtaties. Because we want them to connect the good feelings they feel about themselves when they make good choices. Jo mēs gribam, lai viņi saprot, ka tad, kad ir pareiza izvēle izdarīta, tad tu iekšēji labi jūties. All right, let me quickly tell you about this because I see her over there waving at me. Es ātri pabeigšu šito te, jo te man kāds jau rāda, kad laiks beidzies. Every student has one of these cards for each reporting period. Katram skolniekam ir šī tabuliņa par katru periodu, ko mācās. Es nezinu, vai tas ir semestrs vai ceturksnis, vai kā tas ir. The numbers that I recorded on the recording chart, I copy onto the student chart. Tas, ko es katru nedēļu iezīmēju klases telpā, tai tabulā es pārakstu šajā ceturkšņa lapā. As a teacher, sometimes we think, what? More work? Un kā skolotāji mēs atkal domājam, vai man vēl papildus rakstāmais ir. I have never in 18 years had anything pay bigger dividends than this. 18 gadu laikā man nav bijis nekas tāds tam līdzīgs kā šī tabula, kas man atmaksājas daudz lielākā mērā nekā kaut kas cits. Now on the back, notice it says defining character. Otrā pusītē tur ir uzrakstīts rakstura definējums. This is the side we record if they got a warning. Tā ir otra puse, kur mēs iezīmējam, ja tas bērns ir saņēmis brīdinājumu. So if a student is not obedient, I will say, I want you to be obedient. This is your warning. Un ja bērns nav bijis paklausīgs, tad es viņam saku, es gribu, lai tu būtu paklausīgs, un šis ir tavs brīdinājums. So we sort of give them a free pass. Un tas ir tāda kā brīvā biļete viņam. The first time. Pirmo reizi. In that day. Tajā dienā. But after that, if I have to say it again, then it goes as a warning on the board. Bet ja man tas ir jāatkārto šis brīdinājums, tad jau ir jāiezīmē tas tabulā. We put the number they did and draw a circle around it to show it's a warning. Brīdinājumu mēs apzīmējam kā, piemēram, to īpašību, bet apvelkam ar apli viņai apkārt. Tas ir brīdinājums. That usually stops them. Parasti tas aptur viņus. But sometimes you have that student who pushes. Bet dažkārt ir skolnieks, kas grib vēl paspiest to robežu tālāk. And that is when we record it on the defining side. Un tas ir gadījums, kad mēs tad uzrakstam to ceturkšņa atskaites lapā. So these are taken home every Friday. Tas ir pa katru nedēļu, es atvainojos. Tas nav ceturkšņa lapa, bet katru nedēļu. Viņas katru piekdienu ņem līdzi šīs lapas.
We have trained our parents to look for it every Friday. Un mēs esam apmācījuši savus vecākus, lai viņi jau katru piekdienu meklē šīs lapas. And we have trained our parents to sign it. Un esam apmācījuši vecākus parakstīt arī šīs lapas. And it comes back on Monday. Un pirmdien šīs lapas mums atgriežas atpakaļ. Now, I understand that sometimes you think, not my parents. Un dažkārt es saprotu, ja jūs teiktu, nē, mani vecāki tā nedarīs. But we have got to change our way of thinking, not just about our students, but about our students' parents. Bet mēs esam izmainījuši savas domas gan par saviem skolniekiem, gan arī par viņu vecākiem. Tell a parent you appreciate their diligence in getting this card back to you on Monday. Arī vecākiem jūs varat teikt, ka jūs novērtējat viņu centību, ka pirmdien tā lapa ir atpakaļ. Because you see, these are God's principles, and if they work on students, they work on parents. Jo šie ir Dieva principi, un ja tas darbojas pie skolniekiem, tad arī pie viņu vecākiem tas darbojas. All right, and I'm going to have to stop, even though I don't want to stop. But Es negribu beigt, have bet man ir I have some jāpārtrauc. time tomorrow. Man būs rīt arī laiks. Yeah, and there's more details, and then you can ask questions. We always have teachers say, well, what would you do if? Jā, un mums vēl ir detaļas, par ko runāt, bet ir jautājumi, ja ir situācija, ko jūs darītu, ja gadījumā būtu tā un tā. Tā kā rīt. Thank you so much for your attentiveness. Liels I paldies appreciate it. par jūsu uzmanību.